Re, viss ēters ir te! Dienvidvācijas pilsētiņā Eslingenā noslēgušies diasporas latviešu dziesmu svētki. Svētki ilga 4 dienas un bija diasporas lielākais kultūras pasākums pēc pandēmijas, apvienojot vairāk nekā 800 dejotājus un dziedātājus no 14 valstīm. Šie Eslingenā bija jau 3. dziesmu svētki. Pirmie notika 1947. Gadā, otrie pirms 5 gadiem un tagad 3. 75 gadus vēlāk. Kādās noskaņās šie svētki noslēgušies, par to Ilzes Naglas un Ivo Veisa reportāžā no Eslingenas. Lielkoncerts ļauj saulē uzziedēt bija svētku kulminācija. Un latvieši patiešām arī uzziedināja sauli, spoži un karsti, liekot termometra stabiņam uzkāpt līdz 34 grādu atzīmei. Vakar lielkoncerts bija vienkārši lielisks. Ar kādu azārtu dansotāju dansoja, cik skaisti dziedāja kori, cik tīri un cik profesionāli. Tas nebrīnojam, ka latvieši ārzemēs var tā savākties kopā un turpināt to, kas Latvijā mums ir ļoti dārgs un svēts. Pēc vakardienas lielkoncerta svētku dalībniekiem, protams, bija lielā svētku balva, tātad bez tās. Un daži mājās tikuši tikai 4-5 no rīta. Taču tas nevienu nav kavējis šodien te skaņi ielīgot Jāņus. Tā noslēdzot šos diasporas dziesmu svētkus. Un bez savstarpējās apdziedāšanās tas nav iedomājams. Luksemburgas meitiņām ir sunām pupi apauguši. Luksemburgas meitiņām sunām pupi apauguši, sunām pupi apauguši. Pirmie dziesmu svētki Eslingenā notika pirms 75 gadiem, kad te dzīvoja apmēram 6000 latviešu bēgļu. Un, ja kopā ir tik daudz latviešu, tad bez dziesmu svētkiem nevarēja iztikt. Latvieši te pirms 75 gadiem ļoti tomēr, ņemot vērā apstākļus, ļoti draudzīgi tomēr tika uzņemti. Kaut nebija viegli viņas faktiski izvilkst no savām mājām, lai tur izmitinātu bēgļus no Latvijas. Un mēs to uzskatām tomēr par pienākumu ar šiem svētkiem viņiem pateikt paldies. Šeit katoļu reģionos Dienvidvācijā tiek atzīmēts Johannes Fest 24. Jūnijā, taču saikne ar saugriežiem Vācijā īsti nav pazīstama. Izskatās pēc pavasara svinēšanas, neesmu droša. Vai jums patīk? Man patīk, ir brīnišķīgi. Ir īpaši, ka viņi cenšas iekļaut visus un grib, lai cilvēki piedalās. Lieliski. Taču vislielākais prieks ir pašiem latviešiem, gan jauniem, gan arī ar mazliet lielāku dzīves pieredzi. Šajos man patīk tā jautrība kopīgā, un visi liekas, ka mēs būtu 100 gadu jāpazīstam, pirmo reizi esamies, bet vispār tāda atmosfēra, tā man patīk. Ir ļoti iedvesmojoši atbraukt un atkal satikties un dziedāt kopā un dejot. Tas ir tā kā enerģijas lādiņš pilnīgi. Brīnišķīgi. Ilze Nagla, Ivo Veis, Latvijas televīzija no Eslingenas, Vācijā.